bet saviem bērniem esmu tik ļoti pateicīgs, ka viņi man dažādos laika posmos pienesa katru no šiem trīzvaigžņu stariņiem vienu lietu, kura mani kaut kādā veidā restartēja. Varbūt tas ir, kāpēc man vienmēr ir ik pēc 15 gadiem esmu jaunais tētis, un visi tik saka, jaunais tētis. Nu, ja tu esi jaunais tētis, es domāju, ka viena ir tā iekšējā sajūta, bet tu arī vizuāli vienmēr esi bijis stilīgs, un tāpēc, nu, tas ir piedomājis, tu neies ar kartupeļu maisu ārā uz ielas. Man ir jāpasaka, maniem bērniem vienmēr ir bijušas skaistas, stilīgas mammas, un viņas vienmēr ir pirmkārt veidojušas manu bērnu gaumi. Aha. Un es tad kaut kur esmu vilcies līdzi, jo viņas vienmēr ir pateikušas klāsties, nu kāpēc, kā tu izskaties? Un varbūt šī ir tā lieta, kāpēc maniem bērniem tiešām ir bijušas sievietes ar ļoti labu gaumi. Vai potenciālās bērnu māte būs ar labu stilīziju, labu gaumi? Vai stilīgas? Kādas vēl kvalitātes ir nepieciešas? Jā, bet tā kā ir trīzvaigžņu ordens, man ir gana. Es varu pateikt ne tikai savām sievām, bet vispār sievietēm viņas ir domātas, lai vīrieti radītu motivāciju kaut ko darīt šajā dzīvē, lai mēs būtu laimīgi. Un lai cilvēks būtu laimīgs, viņam ir jābūt kaut kādā harmonijā. Un sieviete dod iespēju, un vīrietiem nevajag to iespēju palaist garām. Tā kā es varu pateikt, savām sievietēm un īpaši savai Ilzei ir pateikt skaļi. Paldies! Bet tomēr, nu, visam ir savs cikls, un cik es saprotu, arī tev savā dzīvē, kā tu esi atzinis, ir tomēr ir bijis 10, tāds 15 gadi, jā. Trīs sievietes arī, kas ir radījušas un devušas tev bērnus. Tā mīlestība pāriet, kas notiek? Mēs neizvēlamies bērnus, jo Dievs visur nevar paspēt būt, un tāpēc viņš nosūta vecākus. Un tad bērns izvēlās, paskatās, tā, es gribu šos vecākus. Viņš paskatās, es gribu ot tur to no Palankas ielas, ot to Jāni un blakus to smuko meiteni Sandru. Un mēs viņam esam. Un nākamais bērns, kas ir noskatījis tevi kā tēvu, ir noskatījis citu māti. Un atkal... Jā, jo mēs esam radīti, lai bērns realizētu to savu misiju, kas viņam ir iedot. Un mēs kā vecāki viņam to sniedzam, mēs esam izpildījuši šo. Un nākošajā mēs katrs jau attīstamies savā. Ceļā. Tad tu domā, ka tā savienības galvenā jēga ir, lai viņi radītu bērni? Jā, bērni ir tie, kuri pasaka, kuriem cilvēkiem būtu kopā.